Labrīt, un sveici jūs, ir otrdiena, mēs turpinām tagad ar apstulu darbiem 25. Nodaļu. Vakar mēs redzējām, ka Pāvils aizstāvēdams sevi teica, es stāvu Cēzara tiesas priekšā, kur man pienākās tik tiesātam. Jūdiem es neko ļaunu neesmu darījis, kā tu to labāk zini. Tagad no 11. Panta viņš turpina, ja es esmu darījis ļaunu un pelnījis nāvi, tad es neatsakos mirt. Bet ja man nav nekādas vainas, par ko viņi man apsūdz, neviens nevar mani tāpat vien viņam atdot. Es piesaucu Cēzaru. Tu fests aprunājies ar padomu atbildēji. Tu piesauci Cēzaru, pie Cēzara tu arī dosies. Te sāk tagad pavisam konkrēti īstenoties Dieva plāns, ka Pāvils nonāks Romā. Viņš piesauc Cēzaru, jo viņš zina, ja viņš tiks nodots jūdu rokās, ka tie viņu nogalinās. Viņš arī zina savā sirdsapziņā, ka viņš neko ļaunu nav darījis, un viņš arī pasaka Feliksam, ja es kaut ko darīs, kur es būtu pelnījis festam, ja es būtu, ko es būtu pelnījis nāvi, tad es esmu mieru mirt. Bet neviens nevar man tikai tā nodot jūdu rokās. Es piesauc Cēzaru, es gribu paties taisnu tiesu. Kā es jau vairāk kārt jums esmu minējis, tas viss bija daļa no Dieva plāna pasargāt Pāvilu, līdz kamēr viņš nonāk Romā, jo viņš vēl savu darbu, savu Dieva doto uzdevumu nebija izpildījis, un kā vairāk kārt es esmu minējis, bet es gribu to pasvītrot, lai mēs to kārtīgi saprotam, kad nekas mums nevar notikt bez Dieva ziņas, un otrkārt mūsu dzīve nebeigsies, pirms Dievs nav īstenojis savu plānu mūsos. Mūsu dienas ir ierakstīts viņa grāmatā, Dāvids teica, pirms vēl nebija it nevienas. Un Dievam ir nodoms un plāns mūsu dzīvē, un kad tas būs piepildījies, ka mēs būsim nodzīvojuši un pabeiguši mūsu skrējienu, tad viņš pēc savu žēlistības mūs ņems mājās pie sevis. Bet visam laikam, kamēr mēs vēl šādi esam, mums ir ko darīt, mēs te esam, jo Dievs grib, lai mēs te esam, un tādēļ mums vajag katru dienu arī izlūkties viņa svētību, viņa vadību un viņa padomu, un ko viņš grib, lai mēs daram. Lai mēs pildām viņa prātu, viņa gribu visu laiku un izmantojam tās situācijas, kurās mēs atrodamies, lai liecinātu par viņa lielo žēlistību un mīlestību. Tas ir, ko Pāvils darīja, un viņam arī iznāks iespēja liecināt arī Romā. Dargais un mīļais debes tēvs, pateicamies Tev par nakts mieru, par jaunu dienu, ko Tu atkal esi dāvājis, par Tavu žēlistību, kas ir rīts, ir jauna, par to, ka Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Paldies, kungs, ka mūsu dienas ir ierakstīts Tavā grāmatā, jau tad, kad vēl nebija it neviens, ka Tu jau mūs paredzēji pirms pasaules sākuma. Paldies par to. Mēs nevaram to aptvert, tas vienkārši pārsniedz mūsu cilvēcisko saprašanu un domāšanu, ka Tu varētu mūs tā mīlēt, ka Tu vari jau zināt visu par mums, pirms mēs pat piedzimam, ka Tev jau viss bija izdomāts un izgudrots. Kungs, šīs domas ir pārāk augstas, pārāk brīnišķas, mēs nevaram to saprast. Un mums arī nav jāsaprot, bet mēs vienkārši ļaujam, lai šīs augstās domas tur mūs pazemīgas. Jo mēs apzināmies un apiedzamies, ka mēs esam tikai nieciņš, bet tomēr Tu mūs mīli, un par to mēs esam Tev tik ļoti, ļoti pateicīgi šodien un vienmēr. Mēs nu jaunu sevi nododam Tavās rokās, kā dzīvu svētu, Tev patīkam upur. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdz mums netapt šai pasaulē līdzīgi, bet pārvēsties, atjaunoties savā garā, lai pareizi saprast, kas ir Tava griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Aizlūdzam par mūsu zemi un tās vadītājiem. Aizlūdzam, kungs, par tiem, kas atrodās vietās, kur ir ciešanas, grūtības, kari, slimības, nāvi, posts, dabas katastrofa, cilvēku radīta katastrofa. Kungs, apžēlojies, piestājies klāt, uzliet savu roku. Es aizlūdzu par katru slimnieku, un tādu mums ir daudz. Piestājies klāt, ziedina, mierina, stiprina, palīdz. Tiem, kam nāve tuvojās, kungs, sagatavo sirds. Tiem, kas ir sērās, mēs izlūdzamies mieru. Mīļais debes tēvs, mēs aizlūdzam par dvēselēm, kas tie vēl nepazīst, un tāds ir daudz. Un mēs lūdzam, kungs, lai neviens šodien neaiziet bez tevis. Mēs lūdzam, mīļais debes tēvs, apžēlojies. Paldies, ka tu esi apsolījis, ka kas lūdz, tas dabū, kas meklē, tas atrod, kas klaudzina tam atveras. Kungs, mēs lūdzam, lai daudz vairāk lūgtu, meklēt, klaudzināt. Mīļais debes tēvs, visu nododam Tev.
Saizlūdzu par katru klausītāju, pateicos par viņiem un izlūdzos Tavu svētību pār viņiem šodien un vienmēr. Un tagad uzklausu, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pie ir valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīga, cer, tas būs atkal rītdien.